cilvēks, kas ir citādi vesels, nu, mēs zinām tagad ar jauno omikronu paveidu to, kas cirkulē slimo viegli, vidēji smagi. Tādi šoruden par Covida saslimšanu ir Latvijas infektoloģijas centra vadītājas novērojumi. Tiesa, arī šodien viņas vadītajā slimnīcā ārstējas 32 Covida pacienti. Bet vakcinācijas kabinetā ir pieejama vakcīna pret Covidu. To iesaka riska grupām. Nāk cilvēki, kuriem ir dažādas hroniskas slimības, hroniskas plaušu slimības, sirds slimības, onkoloģiskas, kas saņēmuši ķīmijterapiju, kas lieto kortikosteroīdus citu slimību dēļ. Proti, es domāju, ka katram vajag sazvanīt savu ģimenes ārstu, un lielākā daļa, es domāju, ģimenes ārsti ir ārkārtīgi kvalificēti un ieinteresēti savu pacientu veselībā, un tad izspriest. Ja vasarā vai šoruden Covids izslimots, vakcinēties nevajag. Iespējams, kad uz ziemas pusi nāks vēl jauna pielāgota vakcīna tiem celmiem, kur tālāk attīstās šis omikrona variants, bet uz šobrīd tie, kas ir atbilst šīm riska grupām, viņi noteikti ir aicināti saņemt jau tagad vakcīnu, ja pēdējo 6 mēnešu laikā ir pierādīta Covid infekcija, tad vakcinēties nav tagad nepieciešams, un ieteicamais intervāls no iepriekšējās devas ir 1 gads. Tieši tāpat Covidu salīdzinoši viegli izslimo bērni, un arī viņiem potēties pret Covidu nevajag. Bērniem nav rekomendācija, ka viņiem būtu jāsaņem Covid vakcinācija, un šobrīd arī īsti bērni nenāk uz vakcināciju. Grūtniecēm Covid vakcīna paliek kā rekomendēta vakcinācija, bet ne tādēļ, ka pašai grūtniecei ar šiem Covid variantiem būtu smagāk šī Covid gaita, bet joprojām zinātniskie pierādījumi un pieredze rāda, kad grūtniecei saslimstot ar Covid infekciju, diezgan tiek bojāta placenta, kas nozīmē, kad skābekļi piekļuva bērniņam, var būt traucēti un tie iznākumi auglītim un tālāk bērniņam. Drīzumā Latvijā sāksies arī vakcinācija pret sezonālo gripu un ir iespējams abas vakcīnas saņemt reizē. Aiki Incivorža Pickis, Latvijas televīzija.